Re, viss ēters ir te! Franču komponists Klods Debussy ir viens no ievērojamākajiem impresionisma pārstāvjiem mūzikā. 24 prelūdijas klavierēm, kas sakārtotas divās burtnīcās, ir uzlūkojamas kā Debussy mākslas enciklopēdija un muzikālā rokraksta kvintesence. Mēs varam dzirdēt to, ka notis pašas ir tikai līdzekļi, ka tādas nemanāmas sastāvdaļas, lai panāktu konkrētus skanējuma efektus, skanējuma nokrāsas, kādas mēs dažkārt varam dzirdēt, ja mēs ieklausamies dabas skaņās, kaut kādas vēja pūsmas vai putnu čivināšana, lapu šalkoņa kaut kos. Nu, lūk, plats Klods Debussy to lieliski varētu uzburt. Arī pats Vestards Šimkus koncertā uzbūra Debussy prelūdiju tēlus un skaņu gleznas. Tās rosina iztēli un noskaņu tveršanas smalkumu, atrodoties dažādās situācijās un dabas apstākļos. Katru gadu es pavasarī mēdzu Klods Debussy skaņdarbus klausīties kādā vienā konkrētā vietā, meža malā uz celma apsēžoties un vērojot to ainavu, kas man apkārt. Un ar Debussy mūzikas palīdzību es šajā ainavā, tik pazīstamā ainavā, ko es daudzkārt esmu redzējis, es arvien ieraugu kaut ko vērtīgāku un skaistāku un maģiskāku. Uzrunā, kā viņš iet tajā tēlā, kā viņš tur mēģina mūsu visus arī aizvest tur gadsimtu atpakaļ. Cik ļoti labi Vestards saglabā tomēr tādu grodu stāstu katrā, kas ir nu, stāsts tādā tradicionālā nozīmē, jo, ja nosaukumā ir meitene vai katedrāle vai kāda deja, tad mēs to dzirdām. Rīgas festivāls, kas turpināsies līdz 18. jūnijam, tā apmeklētājiem dāvā īstu svētku sajūtu un iespēju tikties ar augstas klases mūziķiem un kolektīviem. Festivāla tālāka attīstība ir dažādiem žanriem un dažādām gaumēm orientēta. Tur būs gan reperis Ozols ar Latvijas Radio Big Bandu, gan arī kameramūzikas trio Palladio ar īpašu programmu, kurā arī īpaša vieta ir ukraiņu komponistam Valentīnam Silvestrovam, gan arī orķestra Sinfoneta Rīga. Nu, un festivāla galvenais, es teiktu, notikums ir mūsu izcilā kordiriģenta Jāņa Ehrenštreita lielā jubilēja dzimtā koncertzāle. Sandra Kiršberga, Artjoms Kočarjāns, Latvijas televīzija.